labi, kur mēs braucam, ko Frenka? Saki, kaut kur braucam paēst kaut kur. Varētu arī paēst, jā. Redzējāt jaunu bitas aktivitāti? Apsveicu tos, kas strādā 24. decembrī. Ziemassvētki. Mēs jau ar strādājam. Nu nekas, tāpēc arī varam tagad apsveikt. Braucam. Kur jābrauc? Nezinu, kurš darbojas Ziemassvētkos. Braucam pie ugunsnesējiem. Davai, braucam pie ugunsnesējiem. Jā, mēs esam ieradušies apsveikt jūs tos, kas strādā Ziemassvētkos, jo mēs zinām, kāds ir, mēs arī strādājam Ziemassvētkos. Komanda, visu, ko mēs strādājam, tā ir otra mūsu ģimene. Tādēļ tas ir tāpat kā tu esi ar ģimeni, jā, tad otra ģimene tev ir šeit. Un tāpat kā jums, laikam, komanda arī ir ģimene. Mums esam ar kodīgi, daudz lai kopā, jā, svētkos. Kā vispār ir darbs uz Ziemassvētkos vairāk vai? Svētkos noteikti ir krietni vairāk, jo cilvēki ir neapdomīgāki. Dedzi neglis un vainams un vēl visu kaut ko salūtu šau jaunajā gadā. Mums ir četras dežūrmaiņas un tad sakrīt, nu, katru ceturto gadu mēs esam Ziemassvētkos šeit. Es esmu daļas komandieris, Rihards, viņš ir vada komandieris. Un tagad jūs arī esat trāpījuši tieši uz to momentu, kad notiek apmācība. Jā, tagad paņemšu pēc ejens, abas divas paņemšu to rulli. Principā kā bowlingu spēlē. Viņš saka, 12 pildījumiem šurp turp mauc. Būs vēl tas aprīkojums viss uz muguras. Šitā. 20 minūtes pastaigāt pa garāžu un pastaigāt, vai viņš ir spējīgs šeit strādāt vai ne. Paldies, ka izrādījāt tiešām interesanti apstīties, kas tajās mašīnās iekšā jau nebija redzēts. Noteikti novēlēt gribās mums priecīgas Ziemassvētkas un droši vien arī laimīgi jauno gadu. Un laikam jau jānovēl, ka tas darbs jums būs mazāks. Jā, paldies. Mēs tā kā gribētu kopbildīti ar jums, vienu uztaisīt. Jā.